tieši 8. Darbu sāk Rīgas strūklakas un visā Latvijā arī vēlēšanu iecirkņi. Starp rīta vingrošanu un suņu pastaigām pirmais vēlētājs atbrauc vēl agrāk. Bez 5:00 tagad. Ar cik 8 strādāt? No 8 vaļā, jā. Pirmie ilgi nekavējas. Gaida darbs, vilciens, autobuss, gārs un nelieti tomāti. Es uz darbu grasos iet. Un šis pirmais darbiņš tad šorīt? Nu, acim redzot, jā. Es dodos ar Rīgas. Paguvāt Rīgā nobalsot jau? Jā, pa ceļam, lai ātri. Jums bija grūti izdarīt izvēli? Nē. Es jau no sākuma pārdomāju, kādā sarakstā ir viens cilvēks. Ļoti, ļoti nepētu un ļoti neanalizē tās lietas, bet nu, kopumā tas tā arī saliekās tā informācija un tā izvēle tiek izdarīta. Kas dārzu jābrauc? Dārzu kaut kur ārpus Rīgas? Ārpus Rīgas, jā. Krien uz autobusu. Laižam! Liels dārs arī pie Rīgas valsts vācu ģimnāzijas. Vasarā to laista pedagogi. Šodien daudzi no viņiem strādā iecirknī un te ierīkoti pat 2 iecirkņi. Agri balsot nāk cilvēki gados. Lai nebūtu rindas, es nāku tāpēc agrāk. Tā arī ir šobrīd neviena nav. Tad labi. Raimonds atvedis uz vēlēšanām savu mammu. Tā jūsu mamma? Jā, 93 gadus, jā. Un mamma pati uz iecirkni tad atnāca? Jā, viņa pati. Ja tie kā jūs domājat, jā? Tāpēc, ka jūs agri ceļos. Bet vēlētājs Jānis nav izpildījis vienīgo mājas darbu, apskatījies dokumenta derīguma termiņu un pat netiek ielaists iecirknī. 14. janvārī jums pasīta beigu. Nu tā. Varētu. Iecirkņos novērojuši, ka pēc rīta aktivitātes otrs lielākais vēlētāju vilnis parasti gaidāms agrā pēcpusdienā. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.